The passing, nobody survives forever. Midnight Rider. Tu pakapai čitie, nahui, Bill, bet tas coach izskatās, nahui, 3 metrus garš. Viņam sēja dīvē, neizskatās. Jā, boomers. Midnight Riders. Tā, kādas dziesmas? Viņi izpildīs Betty Vrouga, Pervert, Black Lives Matter, Black Massacre, Fartvič. Kad tur lasi? Posteru, kad kādas dziesmas izpildīs? Kubi Park. Čaboli. You can get to the other side. Do you know how we can get to the other side? No, easy. You aren't from around these parts, are you? No, ma'am. Ah, mēs tipa ar to mašīnu atbraucām, jā, no tās tūdes. Jā, mēs pakaļam. Ej, tu no! Ir Minecraft zombie, jebau. Watch out! Ej, tu nos, tie skini. Jums vajadzētu redzēt, kā... Ir bongu skaņa, es dzirdu. O, bļa, medkitu izsijā. Molotov. Normāli. Pirmo reizi redzu zombijas. Look out! Jebau! Visi kā Minecraft zombija ir, jebau. Charge around, get ready. Palīgi kā dairim! Airis, mīris, klaudiet viņu! Tu tu zem zemes, jā? Vari kiš? Jā. Ā, te var ir Erik gurķis. Kāpēc man roka gaisā ir? Reinis kā vienmēr aizskrējis kilometru tālāk. Viens zombijs, jā. Bet es to bonku labi dzirdu starp. Through the store. Tas ir tas ar Reini skelet galvi, tas... Motocikli. Guns in the store. Nu atkal ņemsim šo. Everybody grab a weapon. I hear a spitter. Shotgun. Kādam vajag uz tualeti? Oh, it's dropped. Oh, fuck! Nāc! Ah, fuck! Jūs nešaujat man! Da, blē, ko jūs darāt, nākūt? Jūs bīvi, blē! Oh, man, I don't like to see you after this. Come on, now. Yeah, let me hit that. Varbūt to nevajadzētu darīt spēles sākumā. Ko tu dari? Erik, ātrāk nāk! Paldies! Neiešu palīgā, jo tu mani nošāvi. Es tevi nenošu. Šāvi gan tu mani. Jā, bet es tevi... Tagad man medkits bezjēdzi. Healing! Suko.
Ne, turpini, glavi! Glavi, isto. The fuck is that? He's glavi! Need some help! Oh, no. We're a team! Come get me! I need some help! It's too long. It's time to get up. Так fucking Мугурас. Лагуа. Мишки, лагуа. Hell yeah. Ха, как тот. Ну, блять! Эрик, заебал! Да, я не знаю! Курм, сяй! I got you, man. Oh fuck. Look out! We can get through up here. Да бля, куда я? А, сюренька шапе тапка. Look out! Look out! Hey, watch out! Watch where you're shooting! Hey, let's start these problems here. Nē, ne, uz turieni. Ej līdz galam un tur būs vienkārši tāds kā. Atradīs, jo. What the fuck is dumb, no kur zombijs pensāšu. Nu jā, build tai bija 4 cilvēki, aiz. Kur boomers? Tu vannā darī. Oh shit. Weapons over here. Nē, es šito atstāt. Kermits! Kermit! What the fuck? Britney, bitch. Party pop. Ding, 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 ding. Rag? Nu sklausies, vai ragana bija kaut? Jā, ir ragana. Pagā, klausu, kur viņi ir. Re, kur ir, re, kur ir. Kas tā par dziesmu? Shit. Kur ir viņš? Bet tev skrien pakaļ, ne? Jā. Kas šķidās tāds? Es ieslēdzu rādio! Rādio! Oh, fuck! Nēēē! Palīdzu! Bļēķi! Jūs paķi!
Какие фаги! Капец, это если это радио. Курс Уэсси. Камич, но Гайса, но Криса. Slēgt radio iekšā laikam nebija laba ideja. Es ieslēdzu radio. Paga. Nu nevar izslēgt. Uzreiz ātrākas palika. Kas man iedeva šļirci? Safe house. Safe house. Safe house. Don't make me come out there for you. I mean, she does it love there. Y'all, inside now! That's not where it takes lots of snow. Boomer! What the fuck? Inside now! What is this? Everyone, inside! What is this? Wow, this is not my plan. Oh, look! Hold up, it's gonna heal. Bled, kuj, jūs tur pīšaties, bļe! Labi, jā! Es daiebāju! Gadījums! Quit screwing around, get inside! Protams, kas pēdējā vietā. Sajebal. Visur būšu pēdējā vietā. Tanks bija. Bija tanks. Pašā sākumā māk. Es gaidīju Ben Tenu, bet nebija Ben Tenu. Big sad tagad tas. Blē, es visur būšu pēdējā. Tu vēl tik mars visu izdarījām damage viņa? Tak viņa zajebal bija skriet man. Gaņa ugunīs atsprāk. Nu, bet radio, kur es ieslēdzu, tā laikam nebija laba ideja. Nē, viņi ir tā. Arī iegāti nav. Te nav nekur medkita. Ir. Special killer, nē, brēš. Nu, man hujo vajag. Nu, bļēt. Bļēt, es kā vienmēr vēl sēžu loading screenā. Jo visiem esam pielādējies. Ko jūs tad kā dzēru? Es sēžu. Bonk. Smaga diena, ja zombiju. Sejbā. Opsi, Daisy. Ok, jūs jau tur sen. Reloading! Question, can we not shoot each other? Reloading! Kāpēc mani šitā cīrosi? I hear a boomer. That's the win. Golden Scott. Kāpēc? Kas tās? Ah, nu labi.
No, man ir tikko... Man tikko Goofy's mēģināja savākt. Ah, man pašam ir 5 bombs. Nē. Tu meklē. Kur mums ir jā... Nu, bļēt! Nu, bļējus! Zajēbaļi! Tam, eit balpū! O, kalaš! Ņemu kalaš. Grabbing a shot. Achievement? Let's open this up. Tikko dabūju achievementu. Atkal ir kurš ierubiem mūžu. Dairis, bļa. Tagad sapratīsim, ka rubīt mūsu zonu iekšā nav labā. Ola, ko? Kādā veidā viņš nomira? Ko jūs tur darat? Nopisi manas mantas. Štiet augšā. Tak mums nav mums jāiet nemaz augšām sēt šitai. Tas nopi lēst, netiek atpakaļ. Tak tiki. Tev arī tur jāiet. Tur nav. Pa logā rāc? Šitai gan jau. Nā, pa apakšu jāiet. Jau traktorā var iet? Jā, kā tad? Oh! Oh, fuck! Bļā! Fucking nobiedējāt mani. Jau, nāk, jūs. Do you guys see that? What? This hold building. On, y'all, I'm healing. Tikko pāris zombijus autobus smotrīt. Satradu laikam eju. Jā, atradu. Up these stairs. Oh, fuck! Fuck! Nē! Bļē! I hear a spitter. Everybody grab a weapon. Let me use darat. It's bonk. Alice, come on, man. Poga. Maucam tālāk, zāni! Kaut ko dzirdu. Jūt ir kaut kāda anime meita, ne tikko aizskrēja garā. Bļe! Need some help.
Thanks. Quit fussing and let me heal you. Bad time for smokers. That's what I'm talking about. Reiku laikam tunelis ir jau. Kur jūs aizgājāt? Es tuneli atradu. Mak šeit ir jāiet. Бля, ко ёс тут дарат? I think I might be... Эу, узманиги! Тут джокис! Я дайм! А где? Мэс кустаясим, вай? Эсте так... Я сиэфи, мэ. Kā jūs tur vispār tikā? Tā kā mums paibomba ir. Te tik daudz paibomba. Man arī ir paibomba. Kā lai es pie jums tur tieku? Reloading! I like the way this guy packs. Bala. Jūs pareizajā vietā esat, kur fucking jāiet? Guns here! Taking the rifle. Oh! Yeah, Kermit! You guys scared of Kermit! Kermit, bro! You for real? You don't stay down with little scraps like that? Suka, Kermit. Thanks, coach! By the beard of Kermit! Bled, cool, you sat call, Pavi. Kur rei? Man likās, ka es gāju pareizajā virzienā. Mēs ejam pareizajā virzienā. Man meskits. Kur blēt es mūs? Weapons here! Reload! It's a sign! Yo! Stop shooting me, alright? Reload! Reloading. Hey, I'm reloading. We have guns here. I see we have guns here. Yeah. Let's kill him. Reloading. Oh fuck. Kas tā par anime meiteni raida? Spitters? Ā, mans Spitters ir kā anime meitene. Cover me, please. Jā, tur ir Spitters, tur ir Spitters. Kādi granāti. Tur paipoks ir. Oh, yeah. Spitter! From one con man to another, $5 for this? I tip my hat to you, Rafer. Ko? Down the stairs. Tā skaņa ir pretīga, jā. Oh, shit. Wow! Jīhā! Oh, fuck, es nekā neredzu! Es nekā neredzu! Ne! Ej, tu dirs, es nekā neredzu! Tak man ir flashlight! Ko stos bija? Charger! Can we stop shooting each other? Oh fuck. Garcia, Garcia. Maybe it's story benzine tank. Yep. No, bled! Bled, you see, bugger. Man, I'm pushing to the attic, I'll check. Malachi, bled.
Oh, fuck yeah! Oh, sto si, no! Poradi! I hit it! Got it! Man! Kurir! Kurir, safe room! Блюк, Коста сбора автомат. Fuck yeah! А, блядь, это мир шуша! А, fuck! Fuck, it's... А, блядь! It's the car minutes, it's respawn the car! It's respawn the car minutes! What the fuck is up? Fuck off! Oh, Deus! Kurir, ja, kar. Kurauka! Бля. Reloading. What the fuck? Блять. Как нахуй ноги? Fuck you. Ноги. Man nepatīk šī mape. Man nepavisam nepatīk šī mape. Man ir 4 HP. Oh fuck. Ten aim is for free shit. Похуй, я. Бомб. No, fuck. Oh. Nothing to see. No one else here. Don't worry about me. I'll be okay. Hang on. I gotta heal. Reloading. Reloading. Got a hunter. Сука. Бля. А как тут из бензин? А вот. О, я сейф хаус. Фу, ши мапе ман не патика. Не повисам. God damn. Divas. Kas tas par automātu reini, kuru tu tur dabūji? Tas bija kaut kāds machine gun. Bļaļ. Kāds 150 lodas. Bļaļ. Tik līdz tu viņu izmanto, viņš beidzas, es jau vairs nevaru. Machine gun Kelly's. Es tur ar cirvi tik un skrēju. Kā var jau redzēt? Melee Fighter 109. Žēl, ka ne 69. Da, šitā mape man... Tas ir otrs safe house vai pirmais? Otrais. Ah, tad šitam jābūt tā kā boss fight brīdī. Proču, man ir kanna, viss safe. Bļā, bet šitā man mape nepatika iebā. Tur bija briesmīgi. Es reāli tajā vienā vietā reāli apmaldījos. Bija tums un es neko neredzu, un es tik redzu, ka no visurienes apkārt ir tik damage virsū. Sastāv. Extreme shit. We're safe for now. Loading the passing port. Jau kādam paibams ir kaut kas? Nope. Erik, nē!
Ko ne? Nešao je pa kanu. No bleti, idio. Kur što izderi? Meni se uspela da su less sans loading screen. Ej, ba. Ti se dugo ne sta. No, I think we have Blet. Da, kur me se sam kastapor. Tu se otvrklan. Ko ti pideri tur dar? O, mom bus shit je generator, ja se. Kroče su. Stop guys. I have to heal. Blet, ti ksaša, visu. Jesi ovo tu kabese i budu. Šibu, sjespem se o gruta kada te zna. Pa nije prekše, jo. Ispar, labak. A ne, vel ne hilo, što se ono ti traži. Seš pa cmit! O, gdje još. A, mu se tipa pali i givini. Da, strategija, mislimo. No, strategija. I ga šejam, koliko. Benzin cijela. Benzin, ja, ja. Da bi katra misklist kao kurpovijena, no, ipaš je tudi, da, no, popoli. Da se pat slik tako. Da se pat slik tako i sve, ja. A, gdje, ja, ne. Ne znači do Jamesa Bonda, gdje. O, fuck. Oh, fuck, oh, no, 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 Kuriš vel kanu nas. Oh, fuck. Kuri Shrek. Ja se zrdu Shreku. Ej, Mer, dovaj. Šao, ne bilo su mi. Ne! Ne! Suka! You can have this! Watch your ass! Reloading! Vel pi... Vel septinji. Here! Da. Teče, sezim još prgam tala. Sve ja ni vijem na ti. Ne, to se kada što kakaj, zlomen se kako ne svi stoji, da to čapne. Ej, si skrijeno, Rejne, si skrijeno. Ne, ne, ej, suka! Ne! Ah, she's dead in the theater. Not mad in the Muscatro. Never. Ah, three, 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 pass pass, man. Pass pass, man. Pass pass. Ne. Fuck. Blet. Shit je tizli vijen kaš, on ću te besi jada. A besi ja memku. Šta to je problem?
Короче, я им по диви, я повенами. Повенами стубакой свейс. Давай. Ну shit, я не когда fucking Полы иди на нахуй, no. That's amazing. You mean this car used to belong to the Taco Dog? Фирма Лего. Ну что за курс снайпер из Крейда? Наби, Эрик, с кейном кого кроме как? Ejam tagad, tur aizmugurēt. Mhm. Tas ir viens laikas. Kā, tu tiksi to? Jā. Nē, man šeit aizmugurēt tos divus paņēt. Fill in the generator. Ah, jā. I got a can. Huh. Take this. Nah. For fuck's sake. Thanks. We still need 10 more. Throw the pipe bomb. Бля, вен ротри остава. Ты ебал. Aizdēj dairim palīgā, Reini. Lai ir dairis. Reiku divas ir Ērika. Ērika, palīgā. Es skrienu pakaļ Ērika. Kur ir Ērika? Džokijs, Reini, džokijs. Ērik, nāc. Reiku divi ir. Tagad es tevi hīlošu. Oh, fuck! Bļet, cik viņam HP ir! Bļet! Zajebal! Bļet, cik viņam HP ir! Protams! Bļēt! Esu šeit! Zajebal! Es dzirdu, ka džokļi... Ak, dievs, nopiesi! Tu, ka mēs esam nopiesi! Kāpēc tieši tagad... Ah, fuck! Ah, trāk, es mirstu! Sorry! Dairis, es... Nu, es piesetu! Reku divi ir, ņemam šo divi. Paņem, padzīvinā. Ērik, nāc, paņem, te viens ir. Da, bļēt! Suka! Bļēt! Zajebal! Wow! Šī misija tiešām ir... Visiem četriem kopā? Jā, visiem četriem kopā labāk. Jūčus uz vienas bišķi. Divi kermiti! Bļeš, tā misija ir neiespējami, jā. Viņš ir dzīvā. Eriks lūk? Mēs visi esam beigti. Lai veic uz Reini. Tu vari viens pats astoņas darbūt. Jā. Easy. Easy. Behind you, bļe. Es neesi viens. Un tie snaipi. Tie snaiperi nikuja nepavīdzi. Nē, snaiperi. Jā, vēl sešus aiziet. Blē, nu šitās misijas. Stāvs par skaņām. Ugļenā.
Блять, пиздец. Да ну, сука, кури када, кани на тува. Да на, у варианту реалите. Пиздец. Эй, тут дышишь. Короче, эм, тут виси. Погабишки скид, я сам. Okay, Rob, I don't want to get married, but I think that awesome bike is a little crush on that awesome bike. Crush, yeah. I don't doubt it. Divi, that's Divi. Nee, Divi. Es zinu, viens var, like, pie generatora stāvēt un šaudīt ar tiem, bet mēs varam reāli trietā skriet. Wait, what? Labāk, labāk nedaram damage viens otram jau tā. Ko tad daram jau? Nu, blē, nopietni! Es jau visi sredi separējies. Paga, es rādio ieslēgšu. Dai! Dairim vispār pokuju. Vai, paņem kannu un gasiem, mēs paņem rekonstruktīvot. Fāk, labi, es nāku palīgā. Nē, mums viss kārtīgi. Reču paņem, tad ir viens kannu. Nē, nu, bļet! Nu, kā? I got it. Hunter, go, Hunter, Hunter. Double. Reloading. Это все нереалы. Reloading. Kur tu esi? Bļāk. Так, блядь. Это сука! Es tik reizi šāvu viņam! Das zajebau! Es tik lodes iztērēju! Labi! This is the one zone! Da, pirmkārt jau Dairis, paskaties, viņš pokuju malcu priekšu spīdenājiem pokuju izpār. Tik viņš milisekundē nomirās. Izpārs neesmu viņu dzirdējis jau cik ilgi. Viņš jau gaida, davai maucam. Kā būs, tā būs, bļo. Jimmy Gibbs Jr. was a legend. Yep, he
got that right. Damn good talk. I wonder whatever happened to that. Can we not talk about Togs? Okay. Hello, morons. I think we have a bridge to lower. And these cans look pretty spread out. We should stick together. Visi četri vienkārši mocam pēc katras kanmas. Bet tas arī ir ner... Kāda bija doma? Leidz, prosim. Nē. Kurā? Kāds maizs? Jā, stāv. Blēt, jau Hunter. Ba, bļot! Dēmīņam! I got this one! I got it! Fire spit coming! Te, kur snaiperi, te vismaz drošāk ir. Fuck sake. Almost out of here! I got this one! Reloading! Fire! Ammo here. Leto, jockeys! Kur tu esi vispār? Labi, es nāku. Mēs ar Ēriku nāku. Jā, droši, tīri. Es tikko savā pusē. E, otrajā stāvā. Jā, piesadzat mani, kamēr es eju otrajā stāvā. Paņemšu tevi. Trijā. Nu, bļēt, uzvien. For fuck's sake. Bļēt! Malga, šitā malā, šitā. What the fuck? Tais gandas var sašu! Nē, tikai ne... Hunter! Da, bļēt! Bļē, vēl viens ir otrajā stāvā. Es tā... Pagaidot. Savā. Labi. Reini, paņem. Zājēbā. Labi, Reini, nosied viņu lejā. Es dzirdu Goofy'u! Nē, nu bļēt! Zajebāl! Fuck! Zani! Mani Goofy's galina! Ak, Dievs! Bļā! Šī misija ir neiespējama! Viņa nevar iziet! Nevar iziet! Kur ir Dairis? Hunter! Viņš tev sola! Nē, Gurķi arī drāžā rā, vai? Bļāk! Viņu nevar iziet! Kā? Man patīk, ka aizskatās, ka Gurķis ir no... Krači. Nu, kāda taktika? Sekojam Dairim. Dievs, jā, laba ideja. Davai, jā. Jo viņš viens pats, bet nomis visu laiku. Labi, sekojam Dairim. Dairim, mēs tev palīdzēsim. Vienu kārši. Jā, Dairi, uzticies mums. Tak nesi tad, bļet! Nu, bļet! Nahujam! Sekojam Dairi! Kur Dairi? Dairi! Nē, viņš tur vēl tu!
Uzmanīt viņš tepina. Udairis nosieda vienu Reina aizmu. Nu, bet viņu jau dauda. Daie, bā. Nē, mēs nedrīkstam zaudēt Dairi. Nu, bļēt! Tā zaiebau! Сука! Tas nav reāli! Reloading! Got it! Fuck sake! Labi, Reini, es skrienu pie tevi. Katrs aizskat. Nē, tā nebūtu laba strat. Mausam, Reini. Gasim, gasim, gasim. Jā, ir, ir, ir. Uzfrīzoja visu! Zajiebau! Paldies, Dairi! Da bļūt! Davai, Reini! Da bļūt! Ak, Dievs! Kāpēc viss ir pret mani? Man reāli uzprīzojas kaut kādu minūti spēle. Jā, mēs pēc Reiņa sapratām, ka viņš tur ir Reiņa! Krči, tajā galā ir trīs kanna. Tajā galā ir trīs kanna. Es skrienu, Reini. Mausam, mausam. Ev, jūs ar Dairi paliekat pie... Bļēt, es nevaru tikt pie tevi! Divi tanki ir! Divi tanki! Nu, bļēt, nopietni! Bļēt, viņi uztaisa! Viņi to līmeni nereāli uztaisa! Bļēt, Donkey Kongs nāk vēl, ev! Ev, Donkey Kongs nāk! Fuck, Dai. Da, bļēt. Es nevaru, visi ir pret mani, zaļībau. Skrēlīt, četrīt. Nāk, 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 šitas te. Nāk,
Да, блядь! Да сука, Рилауду! Заебал! Да капец! Капец, ты ешь так, когда сгребы из глотка, ну ко мне джоки, и слышишь, что у манфака я Рилауду. Hey, I ain't leaving you, but you better get up! Okay. Next knockdown. Стоит номер. Next knockdown. Next knockdown, yo. Reloading here. Got some ammo right here. Oh, deal. It's never worth this, бля. I got a call over here. Hey, I need some help. I'm on the time, yes, Leia. She Oh, for fuck's sake. Time to move, let's go. Build 3, scan us. It's never my next knockdown, is that? Do that. It's never my next knockdown. Mēs šķiet nosprāksim. Kup skur laika te metkis stāv? Jā, vēl divi! Tur ir divi, mausim uz turieni! Davai, jau! Ew! Ah, fuck, dairi, man! Ammo here. Mēs varam atdzīvināt! Reini! Erik! Tur! Reini aizēja! Kur? Kur slova pusi? Tur ir! Labi, ejāt ar manīm! Es nevaru ātri paskatīt, bet jāpēc. Oh, fuck. Mēs varam atdzīvināt, tā ir! Bet tur ir divas kannas tikai palikus! Slaik divas kannas! Heads up! Ejam labāk pēc kannā! Mums tikai kannas vajag! Mēs varam droši nospārt, piesa, tad te patās ir. Dēri, ka aizskrien, tur ir. Pārāk, lēn, tur jā. Kur? Lekur ir, Get up! Mums nevajadzēja skriet pēc tās huiņas, mēs bijām trietā. Mums vajadzēja tās divu kannas paņemt, mēs būtu vinnējuši. Mēs varējām, ja jūs zinām, ja es nebūtu bijis ar vienu HP tik lēns, kāds no jums varēja aizskriet, pakņemt to huiņu un viss. Mēs varējām iet uzreiz pēc divu kannām, mēs bijām dietā. Kroča, redzēt rekordu vienu rīķu. Es pieņemšu, ka tas būs tiešs. Es pieņemšu, ka tas būs tiešs. Bļāķi, mums vajadzēja labāk pēc tām kannām iet. Tur divas tikai bija palikušas.
Nesmiju neizijesim. Izijesim, tak je ti izijesim. Mes ti tu ubijam. Usvajet za jed pet skannam, bolje. Zajebao mi. The names of Zoe Houston, Francis, right? Da turpari žogam, tako je pat kad mes ubijam. Bi like, divi like, smoker i jockey, vel koga. A on boomers. Kur ejam? Da ble, nopietni! Dajem džoki i čušu, ovi tam te Erika. Da bleć, kuka. Evo, da bleć. Donkey. Oh fuck. Da bleh. Da bleh. It's fucking just rage quit or so there. Vai range, scan. Да бля. Винч, да говоришь, что конкурс. Тури дива скан на сайт, молодцом, бэд там. Бля. А, фак. Крен. О, ще три. Мусеть истили. Так, курвелера. Да бля! Сюда! Реловинг! Тик-то ли, Буду. It's 12 feet tall, 6 feet wide. How are you shooting me? Ir ir vēl tanks, skan šreks. Ņem, Ērik, to! Vienu, priekš veiksmis.
Ir tar vinne zāli, beidzot! Mēs to izdarījām, beidzot! Ak, dievs! Beidzot! Bļa! Kā viņš palidoja, bļa? Baucam! Got a good feeling about them. I think they're gonna be okay. Holy shit. She be fucking briesmīga misija. Nākamā. Pamaņo vidaks būs nakuj nenormāli garš. Bļēti! Nav vienu līmeni, nē! Vismazāt no jums nomiru, nu saka, es saku viens... Kur tu pazudi, Dairi, bļē? Viens pats, saka, aizēj! Tāpēc, ka jums nav jēgas ir. Ojojoj! Cik ar reizēm mēs izgājām pēdējo misiju? Četra, laik? Bļē, Maks muš vairāk. Vidaks muš čista būs 2 stundu garža, bļē. Mēs stundu spēlējam, sanā. Bļēti, jebāl! Stundu? 10-16 mēs pāri 9. Ā, čist, es domāju, ka stipri ilgāk. Es domāju, ka ilgāk, bļē.